Tikko par trešo Virslīgas vadītāju kļuvis Olivers Šlēgls. Viņš ir Vācijas pilsonis, kurš Latvijā dzīvo kopš 2007. Gada. Šeit viņš ieradās, lai strādātu uzņēmumā Air Baltica. Kopš 2013. Gada Šlēgls aviācijas nozarē vairs nedarbojas un līdz 2016. Gada beigām strādāja par sporta konsultantu un futbolistu aģentu. Kļūstot par Virslīgas izpildu direktoru, viņš savu aģentu licenci ir iesaldējis. It is my aim to help Latvian football. Es vēlos palīdzēt Latvijas futbolam, jo man patīk gan Latvija, gan futbols. Tā ir lieliska kombinācija, lai attīstītu futbolu Latvijā. Jaunajiem Virslīgas izpildu direktoram iepriekšējos gadus vērojot Latvijas čempionātu no malas ir skaidri divi galvenie virzieni, kuros viņš vēl strādā – līgas organizēšana un mārketings. My focus is to market football here in Latvia. Es uzsveru likšu uz to, lai futbolu popularizētu citādāk nekā tas ir ierasts, lai emocijas no futbola spēlēm veiksmīgāk tiktu nogādātas tiem, kurus futbols interesē. Līdz ar to Virslīgai tiks veltīta lielāka uzmanība ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās. Olivers nesola zibenīgi Virslīgas izaugsmi. Viņš cer, ka Latvijas čempionāta attīstība būs pakāpeniska. Pēc viņa domām tuvāko gadu laikā iespējams uzlabot gan Virslīgas atpazīstamību, gan spēļu apmeklējumu. Jaunā Virslīgas sezona ar spēli starp Jelgavas un jaunpienācējas Babītes komandām sāksies 10. martā.